Pēdējos 5 gados autostāvvietās reģistrēta vairāk nekā 4000 ceļu satiksmes negadījumu. Normatīvajos aktos viena zonas platums ir 2,5 metri, taču attīstoties automašīnu industrijai, paliek arī platākas mašīnas. Tas nozīmē, ka arī autostāvvietas zonai jābūt platākai. Zinot to, ka tas pats Golfs 20-30 gadu laikā ir paaudzies platumā, Volkswagen Golfs ir paaudzies platumā par 15 centimetriem, nu skaidrs, ka šis te vecais rekomendējošais lielums 2,3-2,5 ir novecojis, jo šis te lielums, šis te 2,3-2,5, šis te regulējums ir spēkā jau vairāk nekā 20 gadus. Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāja birojā pirms gada sāka pētīt situāciju auto stāvlaukumos un šobrīd to raksturo kā sliktu. Satiksmes negadījumu skaits mazumā neiet. Avāriju gadījumā tiek iedarbināta mašinērija, kas ir policija un apdrošinātāji, tādējādi lieki nodarbinot resursus. Par daudziem ceļu satiksmes negadījumiem autovadītāji nemaz neziņo. Optimālākais risinājums – veikt izmaiņas stāvvietu normatīvajos aktos. Mums ir trīs lietas. Pirmais ir stāvvietu platums, vietas platums, otrais satiksmes organizācija kā tāda, un trešais skujiņa. Mēģinam pāriet, kur iespējams uz skujiņu. Savukārt šajā stāvvietā blakus vietai, kur var novietot transporta līdzekli, ir arī neitrālā zona. Tūlīt tad arī izmērīsim, cik plata ir šī stāvvieta. Šajā moderni izbūvētajā stāvvietā kopējais platums vienam transporta līdzeklim ir 2 metri un 70 centimetri. Tāds būtu vēlamais platums, ko aicina ieviest kā minimālo un vismaz 5 metru garumā vienam vieglajam transporta līdzeklim. Tāpat Latvijas transporta līdzekļa apdrošinātāja birojā aicina šīs prasības ieviest kā obligātas. Taču šādu ieceru ceļu satiksmes drošības direkcijā neplāno akceptēt. CSDD kategoriski iebilst pret iniciatīvai pausto viedokli, ka standarts būtu jāpadara obligāts. Tomēr, kā jau es sākotnēji minēju, jāatstāja rīcības brīvība projektētājiem gan no arhitektoniskā viedokļa, gan no katras konkrētās situācijas un teritorijas viedokļa, gan no pasūtītāja vēlmēm. CSDD gan atzīst, ka normatīvie akti ir novecojuši, tāpēc tos ir vērts pārskatīt, un arī šajā gadījumā ideja ir atbalstāma. Visefektīvāk, protams, ir veidot līdzīgi, kā tas ir IKEA stāvvietās, kur ir šī dubultā līnija starp stāvvietām, kur zonu var izmantot abas divas stāvvietas apušai zonai, durvju atvēršanai, bet noteikti ir nākuši klāt arī citas inovatātas, kā piemēram elektroautomobīļa, elektrouzlādes vietas, kur arī šobrīd nav nekāds vienots skatījums vai redzējums par to, kā tās vietas būtu ierīkojamas un aprīkotas. Mediju lapā manabals.lv iniciatīvai par izmaiņām autostāvvietu noteikumos šobrīd ir savākts 1000 parakstu. Lotārs Zariņš, Evats Moskovskis, RET TV.